Re! Viss ēters ir te! Un turpinoties karu radītajai nestabilitātei pieaug degvielas cenas. Piemēram, šodien benzīns Latvijas lielākajās degvielas uzpildu stacijas ķēdēs maksā vidēji eiro 80 centus par litru, bet dīzeles eiro 70 centus. Cenu pieaugums turpināsies vismaz līdz brīdim, kad būs skaidrība par sankcijām, ko Rietumvalstis ievieš pret Krieviju, saistībā ar tās agresiju Ukrainā. Tieši neskaidrība veicina cenu pieaugumu. Tā skaidroja Latvijas televīzijas uzrunātie eksperti. Un plašāk Ilja Kozins. Brent naftas cena šodien pulksten 5:00 vakarā bija 132 ASV dolāri par barelu. Salīdzinājumam gandrīz pirms gada, 2021. Gada aprīlī, šīs markas nafta maksāja 69 dolārus par barelu. Un pagaidām nav nekādu pazīmju, ka cenu kāpums, kurš saistīts ar karu Ukrainā, apstāsies. Visa pasaule šobrīd gaida, kad un kādā apmērā tiks ieviestas sankcijas pret Krievijas energoresursiem. Tieši šīs gaidas ietekmē pašreizējo cenu veidošanos, saka eksperti. Uz to, cik graudas no Krievijas tiks pirkta nafta vai varēs pārdot pasaules tirgos un to vai neparādīsies jaunas sankcijas. Mēs redzam arī ASV runā par iespējām vispār energoresursiem ar embargo no Krievijas. Tādēļ tam būs ļoti liela ietekme. Ja Rietumvalstis ieviesīs embargo Krievijas naftai, tad cenas turpinās kāpt. Vismaz līdz brīdim, kamēr samazināsies pieprasījums. Krievija ir aptuveni no 100 miljonu barelu dienā, ko pasauli patērēt. Krievija ražo aptuveni 11, pati patērē 4. Tad pietiekami liels ražotājs. Ja šis ražošanas apjoms pazūd no pasaules tirgus, tad cenai ir jākāp tik tālu, kamēr samazinās pieprasījums. Tādējādi naftas cena var sasniegt 200 ASV dolārus par barelu. Latvijā tas nozīmētu degvielas cenas 2,50 eiro par litru, prognozē Āboliņš. Lai to novērstu, ir jāatrod citas valstis, no kurām iepirkt naftu, ko līdz šim pirka Krievijā. Viens no variantiem ir apvienotie Arābu Emirāti. Kā stāsta Latvijas degvielas tirgotāju asociācijas vadītājs Ojārs Karčevskis, ir tehnoloģiski sarežģījumi, kas to apgrūtina. Taču ir arī citas iespējas. Ļoti gaida sankciju noņemšanu no Venecuēlas ieguvis un sankciju noņemšanas no Irānas ieguvis. Viss šis tikko būs tuvākajās dienās vai nedēļās izdarīts, tā varam gaidīt, ka cenas stabilizēsies. Es domāju, pasaules biržas cenas. Tikmēr sabiedrības iniciatīvu platformā Mana Bals LV ir savākti 10 000 iedzīvotāju paraksti iniciatīvai par akcīzes nodokļu samazināšanu degvielai. Iniciatīvas autors norāda, ka nodokļu samazināšana degvielai būtu veids, kā kompensēt strauji pieaugušās degvielas cenas gala patērētājiem. Ilja Kozins, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.